Re, viss ēters ir te. Šobrīd pievērsīsimies intervijai. Otro dienu vairāk nekā 9000 jaunu inficēšanās gadījumu. Simtiem klašu un atsevišķas skolas pārgājušas uz attālinātām mācībām. Testu laboratorijas tiek gāstas riņķī. Tā pašlaik izskatās COVID-19 lipīgā omikrona paveida izplatība Latvijā. Speciālisti šādu inficēšanās tempu jau bija prognozējuši, bet kā rīkoties tālāk? Kaut ko mainīt epidemioloģiskā regulējumā vai vienkārši pārdzīvot saslimstības vilni? Mēs uz sarunu esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes sabiedrības veselības un epidemioloģijas katedras vadītāju, profesoru Ģirtu Brīdi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lūk, vakcinētie slimo apmēram tāpat kā nevakcinētie, vieglāk saslimšanas gaita, reizēm pat nemanāma, slimnīcās bieži nonāk vispār cilvēki ar citām diagnozēm. Šādas frāzītes un tēzītes cik pa laikam cirkulē. Kā jūs teikt ar šīm atziņām, ko no zinātnes viedokļa mēs pašlaik varam daudz maz droši apgalvot par omikrona bīstamību? Nu, šķiet, ka tiešām apstiprinās tas, ka omikrons salīdzinot ar delta variantu dod mazāk komplikācijas, nedod šos te smagos plaušu karsoņus. Nevarētu teikt, ka tāpēc mēs absolūti varam teikt, ka tas ir nieks un pāries un nav jāuztraucas absolūti, jo, protams, ka omikrons kopā ar daudzām citām slimībām, kopā ar citiem riska faktoriem, kopā arī ar cilvēku vecumu, tomēr var būt ar ļoti nopietnām sekām. Daudziem ir jautājums, nu, tagad plānojot balsta vakcīnu, piemēram, nu, vai arī tiem, kas vispār vēl nav vakcinējušies, vīrus pašā plaukumā un plašumā, vai ir droši vispār vakcinēties šobrīd? Nu, vakcīnas noteikti savu pozitīvo efektu dod, neapšaubām dod, jo tieši, es nu pat minēju par šo vieglāko gaitu, ļoti iespējams un vairums pētnieku tā arī domā, ka tieši to vieglo gaitu kopumā populācija nosaka tas, ka ļoti daudz cilvēki ir vakcinējušies. Un īpaši, ja mēs runājam par šo te trešo, ja balsta devu, tad ir doma, ka vismaz trīs reizes šo te aizsardzību palielina šī te balsta devu, un tas nozīmē, ka noteikti savs pozitīvais devums šai vakcinācijai ir. Un tais zemēs, kur tā vakcinācijas aptver ir laba, kā mēs redzam, piemēram, Britiem kā Dānijā, tur arī tieši šie slimnīcas noslogojumi, šie smagie gadījumi ir krietni mazāk. Un viņiem ir ļoti laba vakcinācijas aptvere tieši senioru vidū, kas pie mums ir liela problēma. Tā ir tieši mūsu problēma, jo šobrīd šī te lielais pieaugums, ko mēs redzam, tie daudzie tūkstoši gadījumi Latvijā, tie ir puse vismaz no viņiem, ir bērni un jauni cilvēki. Līdz šim Latvijā tas omikrons tā īsti līdz vecākiem cilvēkiem, kā es mēdz teikt, līdz Latgales laukiem īsti nav aizgājis vēl. Un tā ir tā mūsu baža, ka tie vecākie nevakcinētie cilvēki omikrons sasniegs šos cilvēkus. Par to ir bažas. Jo nav skaidrs, kā slimība varētu viņiem attīstīties. Pauls Princis no ģimenes ārstu asociācijas mums raidījumā pirms pāris dienām sacīja, ka tās runas, viņš pateica, ja nemaldos baumas, par to, ka omikrona gaita ir pavisam viegla, iespējams arī varētu pielikt punktu pandēmijai, nu, ka tas ievēroja mazina vēlmi vakcinēties. To viņš savā ģimenes ārstu praksē novērojot, kas gan, kā jūs sakāt, arī tieši svarīgi, lai mazāk smaga šī gaita būtu. Kur te ir izeja, kā jūs teiktu? Vai šo draudu līmeni omikronam retorikā palielināt, vai varbūt to spiedienu uz vakcināciju samazināt, vai tur tas vidusceļš tagad ir iespējams? Nu, protams, vienmēr ir bijis grūti atbildi, kādā veidā tad sasniegt šos te vecākos cilvēkus, tos, kur ir, nu, es teiktu, pat spītīgi ir pret šo te vakcinēšanos, un to atrisināt ir ļoti, ļoti grūti. Protams, arī šis te relatīvi, jeb nosacīt, varbūt vieglākā gaita, ir papildus psiholoģisks faktors. Un doktorim Princim noteikti ir taisnība, kas rada papildus grūtības, bet tā atbilde ir varbūt tieši šajos noslogotos ģimenes ārstos viņu darbībā, jo tas pēdējā laikā nu, izkristalēs diezgan skaidri, ka laikam visefektīvāk ir tieši šī individuālā pieeja, šī ģimenes ārstu kontakts ar īpaši vecākiem cilvēkiem, ka tas varētu būt. Protams, tas ir ļoti grūts ceļš. Bet un ģimenes ārsti pat labam ir ārkārtīgi pārslogot, un omikrons pats par sevi, pat ja arī ir vieglāks iespējams, tad tas, ko arī Pauls Princis uzsver, arī daudz citā ārsti, provocē un sāsina esošās hroniskās saslimšanas, kas tieši gados vecākiem cilvēkiem ir vēl viena liela bīstamība.
Omikrons varētu teikt, ka ir papildus riska faktors attiecībā pret visām citām slimībām, pret hroniskām slimībām, sirds slimībām. Un līdz ar to tas nozīmē, ka ja sāk kombinēties omikrons ar šīm te slimībām un abas problēmas ir vienlaicīgi, tas ir viens no faktoriem, kādēļ, piemēram, Amerikas Savienotās valstīs slimnīcās šis te hospitalizācijas biežums pieauga. Un tas ir viens no galveniem iemesliem, šī te kombinācija dažādu citu slimību ar omikronu. Par to statistiku vēl iezīmējot nedaudz par inficēšanās gadījumu skaitu, nu tur tā proporcija ir diezgan līdzīga, ja 1,1, ja nemaldos jūs sacījāt, tas saistīts ar to, ka, protams, vakcinācijas aptver populācija ir milzīga, līdz ar to arvien lielāka iespēja, kā jau epidemiologi sen teikuši, ir nonākt inficēto pulkā arī vakcinātajiem, bet kā ir to smago gaitu, kāda tur ir attiecība savukārt, vai tur tā vakcīna būtisku atšķirību iezīmē? Tieši tā mēs redzam, ka ja tā attiecība varbūtības saslimt vakcinēto populācijā, nevakcinēto ir 1,1. Tur gan ir atkarība no tā, kāda vakcīna, cik sen atpakaļ šī vakcīna ir saņemta. Tad attiecībā uz smagajiem gadījiem šī attiecība ir 9. Tas nozīmē, ka smago gadījumu varbūtība 9 reizes samazinās salīdzinājuma vakcinētajiem ar nevakcinētajiem. Tas nozīmē, ka pilnīgi noteikti šī te vakcinācija pasargā no smagiem gadījumiem un, protams, līdz ar to arī no nāves gadījumiem. Pēdējā laikā arvien vairāk tiek runāts par ierobežojumiem, par to, cik tie joprojām ir liederīgi, cik stingriem tiem ir jābūt, kamēr vieni saka, ka turam to stingro līniju, tad citi saka, ka vairs nav nekādas jēgas, tāpat visi pārslimos. Jūs skatījums, kādi ceļiet? Šobrīd mēs nu pat dzirdējām interviju par teātriem, kas notiek, un man gribētos teikt pat tā, ka šobrīd vairs nevis valdība veido ierobežojumus, bet vīruss ir nolēmis ņemt to lietu savās rokās un pats veikt korekcijas. Tas nozīmē, ka to mēs redzam arī valstīs, kur ir agrāk jau šis omikrona vīruss, ka šīs te ļoti lielās straujās saslimstības dēļ, arī karantīnu dēļ, tātad ir spiestas institūcijas dažādi, gan kultūras, gan cita veida institūcijas, savu darbību pārtraukt tieši tādēļ, ka gandrīz vairums no cilvēkiem ir saslimuši un nav spējīgi strādāt. Līdz ar to šajā brīdī tas ir gandrīz vai svarīgāk, ka ir tā augstā saslimstība bremzē mūsu sabiedrisko dzīvi. Diezgan plaša diskusija pirms dažām dienām arī pie kolēģiem Radio Krustpunktā bija, bet varbūt īsu tādu rezumē no jūsu puses iezīmējot, kāds jūs viedoklis par zaļā un sarkanā režīmu vispār nozīme pašlaik ir, ņemot vērā, ka nu, tā līdzība vismaz uz infekcijas izplatību ir pietiekami tuva, un tad pakalpojumos vai tā dalīšana vai kā daži lieto vārdu cilvēku šķirošana šobrīd vai saglabātu aktualitāti, kāda ir bijusi pirms tam. Aktualitāte droši vien, ka daļēji mazinās šai te zaļai sarkanai dalīšanai, taču no otras puses es, piemēram, iedomājos, ja ir pilnīgi visiem šis te sarkanais režīms, tādā gadījumā ir iespēja lielam ļaužu pulkam vienlaicīgi būt kopā. Vienalga, vai tā ir sporta skatītāji vai kaut vai pa koriem, ļoti aktuāls jautājums šobrīd ir. Ja tie cilvēki ir kopā un kaut vienam no cilvēkiem ir šis omikrona vīrus, tad ar ļoti, ļoti lielu varbūtību uzreiz masas inficējas. Tas strateģiskais uzdevums šobrīd sabiedrības veselībā ir nevis novērst šo infekciju, jo mēs, nu, tas ir gandrīz neiespējami, bet panākt, lai dažu dienu laikā tiešām, kā saka Pasaules veselības organizācija, puse no visiem cilvēkiem neinficētos un nesaslimtu, jo tad tas rada sabrukumu ļoti daudzās mūsu dzīves sfērās. Un tieši tādēļ šobrīd, tajā brīdī, kad šī līkna stāvs iet augšā, nu, ir pamats tomēr saglabāt mums šo te sarkano un zaļo režīmu. Respektīvi maksimāli lēzena pieauguma. Tieši tā mēģināt pēc iespējas bremzēt. Bet kad tās bremzes varēs laist vaļā? Nu, valdība ir pateikusi, ka ļoti cer uz to brīdi, ka tā līkna pārlieksies. Infektologs, kam ir liela pieredze dažādām citām slimībām, saka, jā, tiešām, ja strauji iet augšā šī līkna, tad viņi arī strauji varētu cerēt iet uz leju. Tajā brīdī, kad viņi uz leju
tad patiešām ir loģiski sākt varbūt domāt par to, ka varbūt varētu kaut ko mazināt. Tā varētu būt februāra otrā puse? To ir ļoti, ļoti grūti prognozēt, kā notiks. Un, nu, viens puses tā, ja mēs esam sekmīgi šajā bremzēšanā, tas, protams, pagarinās šo te laiku. Ja mēs nebūsim sekmīgi, tad dzīve varbūt apstāsies uz brīdi un ātrāk arī atsāksies. Ziņās tikko arī minējām, ka Dienvidāfrikas republikā, kas bija tā pirmā valsts, kas ziņoja par omikronu paveidu, kur dzīvo 60 miljonu cilvēku, tagad jau ir ļoti, ļoti būtiski samazinājies jauno inficēšanās gadījumu skaits, vairs tikai 4,5 tūkstoši, nu, salīdziniet iedzīvotāju skaitu Latvijā un tur. Mediķi uzskata, ka tur pandēmija ir izdevies uzveikt, bet vai ir kas tāds, ko mēs šobrīd varam tiešām aizņemties, paskatīties no Dienvidāfrikas, vai tas ir pilnīgi cita pasaule, pilnīgi citādāka sabiedrība? Dienvidāfrika dod mums to nelielo kaut pamatu optimismam, ka tiešām tā tas varētu notikt, bet vienmēr valsts salīdzināt ir ļoti sarežģīti, jo situācijas ir ļoti, ļoti atšķirīgas. Nu, piemēram, Dienvidāfrikā, lai arī vakcinēto skaits ir ļoti neliels, tomēr ir aizdoms, ka ļoti, ļoti daudz cilvēku ir pārslimojuši šo te slimību, un tas ir viens no būtiskiem papildus faktoriem. Un, protams, arī jautājums, cik labi mēs zinām šo situāciju statistiku, jo, piemēram, jo vairāk mēs testējam, jo labāk testēšanas sistēma, nu, kā tas, piemēram, Dānijā, jo tā saslimstības cipara ir augstāka, un ja tā ir vāja un nespēja izmērīt, tad arī īsti nav zinām. Bet vienalga, es piekrītu, ka tas ir pamats optimismam. Jā, skatoties ar citu uz nākamo sezonu, es saprotu, ka tas būs kā no zinātniskās fantastikas varbūt, bet šobrīd... Būs ar mums Covid visu laiku, varbūt tikai turpmāk kā viesnes un sapošu kakliņš, kas ātri pāriet, kā jūs skatāties uz nākamajām sezonām? Pasaules veselības organizācija saka, ka, un viņa eksperti saka, ka nepazudīs pavisam šis te vīrus un ka mums nāksies ar viņu sadzīvot, bet mums ir jāiemācās būt sekmīgiem cīņā ar šo vīrusu, un tas nozīmē gan vakcinācijas, kas mēs nu pat dzirdējam, ir jauna vakcīna Moderna izstrādā, kas tieši omikronam ir paredzēta, gan arī, protams, medikamenti attīstās, un tas nozīmē, ka mums būs iespēja daudz labāk cīnīties, un mēs varēsim samērā labi sadzīvot nākotnē ar šo te vīrusu.